Re, viss ēters ir te! Tieši pirms gada stājās spēkā administratīva teritoriālā reforma, Latvijas pašvaldību skaitam samazinoties par 75. Vien dažu pašvaldību robežas jau sākotnējais reformas plāns paredzēja atstāt nemainītas. Taču ir viens novads, kurš no reformas izspruka teju pēdējā brīdī. Kā tagad klājas iedzīvotāju skaita ziņā Latvijas mazākajai pašvaldībai, skaidro Dīnija Jemeļjānova. Varakļānu novadā dzīvo apmēram 2900 iedzīvotāji, liecina centrālā statistikas pārvaldes dati. Taču strīdi par šo divu lauku pagastu un klusās mazpilsētas piedarību radīja lielu rezonanci, un, kā izteicās valsts prezidents, varēja radīt arī konstitucionālo krīzi. Pašvaldību ministrijas valdībai sagatavotais plāns sākotnēji Varakļānu novadu paredzēja iekļaut Madonas novadā, taču Saeimā daudzi uzskatīja, ka to tomēr jāpievieno Rēzeknes novadam. Haus Rīgā saniknoja arī pašus varakļāniešus, kas devās protestēt un griezās, kā arī uzvarēja satversmes tiesā. Protams, ka bija vērts. Kā būs uz priekšu, redzēsim, bet nu, vairākums jau tomēr ir par Madonu uz Vidzemi. Esat vairāk vidnētāji vai zaudētāji? Vai ne? Nu, redziet, to grūti pateikt, to grūti pateikt. Mēs jau visu laiku turam, kaut arī mazs novadiņš. Plaukstam, ielas tiek asfaltētas, viss notiek. Ceļu remontus, kā vienus no lielākajiem aizvadītā gada pašvaldībā paveiktajiem darbiem, nosauc arī domas priekšsēdētājs. Jāatgādina, ka kā vienu no reformas plusiem tās autori minēja, ka maziem novadiem ar maziem budžetiem ir grūtāk īstenot pamatīgākus projektus. Šobrīd mūsu budžeta portfelis atļauj gan ņemt aizdevumus, gan realizēt jebkuru projektu. Varbūt nedaudz pašiem pietrūkst ambīciju un kaut kādu lielāku projektu ideju, ko droši vien vajadzētu paspēt realizēt. Domas priekšsēdētājs gan atzīst, ka rudenī kandidēs uz Saeimas deputāta vietu. Vietverā pašvaldības vadītājiem plašas opozīcijas nav. Dimžēl Stiernīna nekas uzalabojis īpaši nav, jā, nu ir pasaplašanojis, un tīšam Peldes pašvaldība ir, kā saka, turpinās pansionāta šo stabītu attaisteišanu un ākas ar izbūvi un paplašanošanu, un tā ir ļoti aktuāla lieta mūsu laikos, bet nu tā ir sanots, ka nu, tādas citas lītas, diemžēl, ir gošas uz leju. Stirnienes ciemā šopavasar slēgts veikals, kopš tautas nams no pastāvīgas iestādes kļuvis par filiāli, arī kultūras dzīve kļuvusi pavisam rāma. Arī bibliotekāre sastopama reti. Turklāt ciema centrālo ielu, kas ir valsts ceļa posms, joprojām klāj grants, nevis asfalts. Lai gan likumā tas nav precizēts, domas priekšsēdētājs pēc sadarbības un atbalsta vairāk raugās uz Madonas pusi. Likumā ir palicis tāds rops, kur daudzās vietās Varakļānus ir tā kā likums aizmirsis. Noteikts gan, ka līdz šī gada beigām Saeimai tomēr būtu jālemj, ar ko Varakļānu novadam visdrīzāk 2025. Gadā tomēr būs jāapvienojas. Tiesa vēl 5 valstspilsētām, apvienojoties ar apkārtējiem novadiem, reforma beigsies tikai 2029. Gadā. Dīnija Jemļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.